Nu, labvakar! Labvakar. No kurienes jūs esat? No Rīgas. No Rīgas. Jā, no Rīgas. Vai jūs pirmo gadu esat? Es pirmo gadu. Es biju pirms 2 gadiem. Trešo. Man pirmā reize. Un kā tad iespēja šogad? Ļoti pozitīvi, patīk. Interesanti tēma. Un kopumā ļoti laba atmosfēra, pozitīva tāda. Daudz cilvēku. Pavisam noteikti. Nākamgad varētu braukt atkal. Jums kā trešo gadu jau apmeklēt? Kā jums liek? Forši. Katru gadu foršāk un foršāk. Īstenībā tiešām ir iespaidīgi. Pagājušajā gadā nebija tik iespaidīgi. Cerams, ka nākamgad būs vēl kaut kas jaunāks un foršāks. Un kur no skulptūrām jūs visvairāk patika? Jā. Tad, kad noskatīsimies visas skulptūras, tad mēs varēsim atbildēt. Jā. Man patika tās augstās frekvences. Kā jūs domājat, ko vēl vajadzētu šajā festivālā, teiksim, vai uzlabot, vai pilnveidot ar kaut ko? Kādu danci varētu ieviest, lai siltāk paliek? Kādu grīdu ar apsildu varētu, tad būtu pavisam silti. Es domāju, ka cilvēkiem vajadzētu dot iespēju pašiem kaut ko izveidot no ledus kaut kādā veidā, ja tas ir iespējams. Tas būtu interesanti, man patiktu. Vēl kāds ieteikumi ir? Studentiem atlaides vajag ieeja. Studentiem atlaides ieeja. Tieši gribēju jautāt, vai ieejas cena ir adekvāta tam, ko jūs šeit redzat un gūstat? Es domāju, ka jā, viennozīmīgi. Es arī kādam piekrītu. Jā, es domāju, ka ir adekvāta. Protams, studentiem būtu atlaides, tad būtu vēl jaukāk. Pirmā gada esat šeit? Jā, pirmā. Kāda iespēja? Ir ļoti interesanti. Es tik nesaprotu, kā viņi te vietas vērtē, jo daudz smukas ir skulptūras. Priecēja tas, ka tā ir tradīcija katru gadu. Tas jau ir prieks, kad brauc cilvēki no citām valstīm un parāda, ko viņi māca. Varēja būt kaut kāds varbūt tāds pasākums, es nezinu, varbūt pašiem kaut ko pamēģināt, izveidot, dot iespēju tādu, bet normāli. Paldies! Jā, lūdzu. Priecīgu vakaru! Jums arī! No kurienes jūs esat? Jūs no Jelgavas vai viesi? Jā, no Jelgavas. Es esmu dzimusi Jelgavniece, bet braucu no Bauskas. Mēs ar vīru braucam katru gadu uz šo festivālu un gan uz Smilšu kultūrā un braucam katru gadu. Patīk? Patīk, protams. Patīk redzot. Jūs? Es arī no Jelgavas esmu. Tad pat netālu dzīvoju. Un kāda šogad iespēja ir? Šogad iespēja liekas, skulptūras ir monumentālākas un kopiespējas arī tāds liekas dvēselisks un vispār ļoti skaisti, tiešām skaisti patika. Katru gadu ir kaut kas īpašs un interesants un jauns. Tāpēc jau nākam katru gadu, ka katru gadu ir kaut kas savādāks. Kā jums šķiet? Arī tāpatās un ļoti sevišķi interesanti ir izgaismojums, pasīties dažādās krāsas toņos un tad, atsakot, ļoti jauki, jo pa dienu apskatījāmies internetā, kā būs, bet vakarā tomēr redzēt dzīvijā, tas ir pavisam savādāk. Ir vērts braukt. Šogad izskatās pat labāk nekā pagājušajā gadā. Kaut kas ir savādāks, kaut kas ir jauns varbūt, tīri labi ir. Vai augstums netraucē? Bišķi traucē, bet var paciest. Un galvenais ir tas, ka man patīk atnākt pēc tam, ka mazāk cilvēku un tad izpētīt tā riktīgi. Ko vajadzētu pēc jūsu domām varbūt kaut ko pamainīt, vai festivāla organizētājiem varbūt par kaut ko vairāk piedomāt un padomāt? Es domāju, ka traucē daudzām ģimenēm šobrīd krīzes laikā, kam ir mazie bērni vēl ne tā, bet tomēr visā ģimenei diezgan padārgi atnākt ir. Jā. Es uzskatu, ka ir priekš daudzām ģimenēm. Es nesaku personīgi sevi, bet ir. Tas būtiski traucē. Kā jums šķiet, ko vajadzētu uzlabot? Manā skatījumā viss jau it kā normāli, jā. Tikai, protams, varbūt kaut ko jaunu var izdomāt tēmas un, lai interesantākas skulptūras. Tā. Kā jums šķiet, vai tā tēma šogad nav pietiekoši tāda, interesanta? It kā jau ir saistoši, kaut kas... Tēma ir ļoti plaša, un viena otra, protams, mākslinieka doma lidojumu ir grūtāk saprast, varbūt vairāk vajadzētu paskaidrojumu un
gribētos izlasīt, jā. Dažreiz grūti salasīt tai pusstumsā lielākiem burtiem, jā. Bet domu lidojums un tāda var apbrīnot mākslinieku ieceri, teiksim, to vienu tēmu tik dažādi patspoguļot, parādīt, jā. Paldies jums! Kustamies tāpatās, lai mums ir silts! Varam arī padējot, droši! Ar sniega balvu tikāmies, ar tādu balvu, ar baltiem raciņiem paties, un zirga kāju balvu, ar āža pārdu pazodē, pavisam baltu, ar baltu sirdi azodē, un degu kāju balvu. Tu vien pārtas pieslienī,